Šis ir jauns izaicinājums Latvijas likumdošanai, tā par likumīgām iespējām vērsties pret abiem Ukrainā separātistu pusē karojošajiem Lūdzes iedzīvotājiem, saka iekšlietu ministrs Rihards Koslauskas. Ministrs gan uzsver, viņa prāt, tiesāt abus vīriešus būtu iespējams arī saskaņā ar pašreizējiem likumiem. Stāst Aneta Bērtoja. Ar likumisko iespēju izvērtēšanu nodarbojamies jau kopš pirmajām ziņām par Latvijas iedzīvotājiem, kas pieslējušies separātistiem Ukrainā, skaidro iekšlietu ministrs uzsverot, tikko kā izvērtējums būs pabeigts, tiks rosināti nepieciešamie likuma grozījumi. Neatkāpjos no savu viedokļa, ka šāds personas ir saucams pie atbildības. Protams, jautājums ir par to pierādīšanu par viņu darbībām, kuras tiek veikts un kādā apjomā viņi iesaistās šajā konfliktā. Vai ņem tiešām tieši dalību bruņotajos konfliktos, pielietojot ieroci, vai tā atrodas, tur tas, protams, ir process un izmeklēšanas uzdevums. Ar situācijas tiesisko apstākļu izvērtēšanu un konkrētā gadījuma izmeklēšanu šobrīd aktīvi nodarbojās arī drošības policija, bet komentāri pagaidām ir ļoti skopi. Drošības policija šobrīd veic šī gadījuma kriminālu tiesisko izpēti. Un plašākus komentārus iespējams mēs sniegsim tuvākajā nākotnē. Kozlovskis skaidro, ka izmeklēšanā nepieciešamos pierādījumus nav iespējams iegūt bez Ukrainas kolēģu līdzdalības un drošības policijas pārstāvis ir aicinājis doties arī uz Ukrainu. Tāpat ministrs uzsver, izšķiroši būs, kā separātistus savā likumdošanā ir definējusi pati Ukraina. Es pilnīgi pārliecināts, ka Ukrainas likumdošana samērā barga šajā jautājumā un pilnīgi noteikti, kad arī šādas personas var tikt tiesātas arī Ukrainā pēc Ukrainas likumdošanas. Mums nav nekāda divpusēja līguma ar Ukrainu par izdošanu. Līdz ar to, es domāju, ka tas process, kas tur norisinās šī traģiskie notikumi, es pieļauju, ka arī šīs personas pat netiks izdotas mums. Šobrīd katra Eiropas Savienības valsts individuāli lem par Ukrainas separātistiem piešķirmo statusu, tomēr Kozlovskis paredz, ka jau drīzumā Eiropas Savienībai nāksies nākt klajā ar kopīgu paziņojumu, vai separātistu uzskatām par teroristisku grupējumu vai ne. Aneta Bērtola, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.